Upīša ielas tropikāna. Kā viņa tapa? Nu, mums bija par cik apnicis nedaudz garžā tusēties un tā. Tad doma bija blakām garžai uzcelt kaut kādu nelielu, kādu nojumīt vēl kaut ko. Idejas autors, protams, ka Tamāra viennozīmīgi, bet vajag atrast arī kaut kādu, kas to visu sponsorē. Nu, jo tas ir kaut kāds viens, tur atradām vienu kaut kādu šeiku. Kas tas tāds? Tas laikam ir normis. Normis tas ir, jā, viss kārtībā. Tātad, sākam ar ko? Ar skicēm. Kā viņš izskatīsies? Nu, protams, kad tālāk aiziet visi darbi. Elso, mums ir lielais spēka vīrs. Rūtās skaldīs. Vai? Nu? Ir, jo, davai. Un tad tālāk veicam visus attīrīšanas darbus, vācam nos sētas, vācam nos visas būdas, visu pārējo. Nu, šeit jau bišķi iepauzējam, jau vasarā jau turpinam visus darbus. Un visi mūsu labākie draugi nāk palīgā. Nu, arī, protams, apzaļumošanu taisam. Nu, šeit jau arī jaunā paudze mums nāk palīgā. Nu, šāds jau skats uz jau kaut kas jau top jau. O, kas tā tāda? Blondīna. O, Ainārs un Normi. Visi citīgi strādājam, bruģi liekam. Nu, šeit jau bruģis līdz pusē. Jā, atvaist ir jau stabi jau. Un mums tālkā tagad nāk Jānis Vilnis. Mums draugs, kas ļoti palīdzēja arī mums šajā būvniecībā. Opa, būvdaru vadītājs ir ieradies. Vai es neesmu malā? Nē, nu nāc šī jāpīri. Ieslēdz, lai griežās. Urmušī, piespēj to Patausies rīja tagad. Jā. Ieslēdz urmušīnu. Un arī kurps jāre. Parādi. Un arī kurps jāre. O, labās. Bet tā mārā ir foršāks apskaties. Nu, es vēl piekārtošu te būlaukumu, un tad gaļē pakaļ. Sādu, šeit mēs laikam jumtu jau, viss notiekās ar Normi. Jā, jumts ir uzlikts jau. Nu, šeit jau kaut kāds skats jau ir jau. Jo. Opā, Normis atpūšās jau. Nu, redz, šeit jau siena ir jau. Kaut kas jau. Nu, tā, par šo zaļo divānu ir atkal atsvišķi stāsts, jeb, protams, ka mēs gribējām, nu, kā pa lētāku tikt cauri, nu, ne jau jaunu pirkt neko. Un meklējām pas visādiem sludinājumiem. Un pēkšņi skatāmies Facebookā, o, ir zaļš divāns, nu jā, viņam tā virsma tur saplēst, bet nu, puta, mums vajag priekš tādas āras izklēdēm. Nu, mēs paguvām pirmie pazvanīt tam īpašniekam, tepās Valmierā. Un sarunājām, jā, un tur reāli pa šokolādiem dabūjām šo te divāni. Beigbējās izrādās, ka viņam ir vēl pēc tam bijuši kaut kādi zvanītāji, kas gribējuši var pa naudu pat pirkt. Nu, jā, varētu būt, ka noveicās, bet re, kur stūrī tagad ļoti smuks, mums zaļš divāns. To, ka tur virspusē saplēts, tas nekas. Tāpatās to neviens tur baigi tā neiespringstams to procesu. Ar šo sienu, ja pareizāk sakot sienas dekoru, arī droši vien, ka radās nosaukums Tropicana. Kāpēc? Nu, kāpēc? Jo, tātad visas palmas un vispārējais, viss mums lika tā iejusties tādā visā atmosfērā. Lai būtu krāsaināka atmosfēra, nopirkam arī ledus. Nu, tagad reku testējam.
šeit ir, nu, sākums, jā, tropikānais sākums. Un tagad ir pats grūtākais, kādu lai fonu izvēlās tālāk. Tai visai sienai, visādi piedāvājumi mums te ir, ovreklāma.lv, viss notiek, un reka izvēlamies šitādi. Nu, tagad liekam pie sienas jau klāt. O, te jau stikls aiziet. Tropikana stēma bija tik tālu aizgājusi jau mums visiem pie sirds, ka mums jau pat prasījās jau pat šeit palmu. Nu, kaut kur apmēram šādu. Šī gan ir vēl vecāka bilde, nedaudz jau mums jau pie sienas ir jau baneris jau. Nu, tad domājam, kā viņu varētu uztaisīt. Konsultējos visādiem cilvēkiem, nu, nezinu, visādas idejas. Bejās no eBay sūtījām zarus un domājām. Nekur sākumā izdomāju, kad ar tā, šādu caurulu varētu tikt skaidrībā. Kausējām, ņēmāmies, darījāmies, saprat, kad jēga nekāda, kad tās kanalizācijas caurules nekam neder. Esam nopirkām šādu, kas ir jau ar gofriem, pārzāģējām uz pusēm, salikām kopā un liekam klāt zarus. Nu, protams, tā, lai reku būtu salikā vēl makrofleks sapūtā, un kā jau palmetra augšā nāk. Nu, balti jau neatstāsim, protams, ka ņemam krāsojam. Elsonu krāso, Tamāru krāso, es krāsoju. Visi ķeramies pie darba, protams, ka tagad viņi tādi izplukus. Un, protams, vēl banāns uzsūtām. Protams, ka tie nav īsti, tie ir dekoratīvie. Nu, šāds arī ir mums tas gala iznākums tai mūsu palmai. Nu, tas bija tāds lētākais, labākais risinājums, lai gan īstenībā tā palma nemaz tik lēta nesanāca, ja tā godīgi runāsim. Bet, nu, tā ir mūsu izklaides vieta. Šeit jau austrums saldums jau pie palmas. Nu, šeit jau arī cepjam kaut ko. Un te rudens jau atkal ir klāt. Un Tropikanā mums ir vakariņas. Ovā! Uzlieksim platlēņķi, lai plašāk varētu redzēt. Mūsu Tropikanā viss notiek! Uhu! Balējam! Zažigājam! Uhu! Kur mēs esam Maldivu salās? Jā. Jo, Elson, super! Haizjūs tālāk peld, vai ne? Tu, ā, Turcija, nu jā, labi. Sorry, es nezinu, kur es atrodos, nezinu. Nu, lūk, šādu mēs esam uztaisījuši mūsu atpūtas tusiņa vietu. Protams, par gaumi nestrīdās, vienam varbūt tās patīk tas, viens būtu uztaisījis savādāk. Protams, ja mēs taisītu otrreiz šādu nojumi, ir ļoti daudz lietas, ko mēs taisītu savādāk. Tur visāds tehnisks nianses, ja, bet, nu, pa lielam ir ok. Mēs esam ļoti apmierināti, tā ir mūsu tusiņa vieta, kā es saku, mūsu privātām ballītēm. Neizīrējam, nē, tas nav priekš īrs, tas ir tikai priekš mums pašiem, tā kā varat man neprasīt neko.